Ko, darbie draugi, esmu jau pusceļā līdz Klaipēdai. Un pat labi atrodos saldu. Izdomāju, ka vajadzētu iedzert kafiju. Un nezinu kāpēc, bet kaut kā ienāca prātā, ka jāpaņem kameru. Jā, tātad, ja tu skaties, tad ja tu vēl nezini, kas te notiek vai kā, tad es mēģināšu izstāstīt, kad otro reizi dodos uz Eiropu ar smago kravinieku. Jā. Šorīt no rīta uzlādējos Bolderājā un pat labam, jā, es pusceļā uz Klaipēdu, uz prāmi apspēju. Bet, nu, visā visumā pirmā reize bija vispār, nu, es tā kā biju gaidījis kaut ko trakāk, bet, nu, tāpatās jau visādi pigori bija un ar tām valodām un tā tālāk, nu, diezgan daudz, kas jāzina, braucot uz Eiropu. Un tas, nu, varbūt nav tik vienkārši, kā sākumā varbūt likās, bet nekas neizdarāms. Bet, nu, pa lielam strādājot šito te darbu, neviens savā vecumā neesmu atradis, respektīvi 23 gadus jaunietis neesmu saticis, kurš vēl braukt smago mašīnu, nezinu. Pamatā viss ir kaut kādos gados un nu, jaunākie. Ir kādi jaunie ir, bet nu, ne tik jauni, cik es nezinu. Vairāk ir teikuši, ka brauviens baigā ātri ir iesācis un jā, un ka nemaz nevarētu iedomāties savos sapņos, kad varētu braukt ar smago automašīnu. Bet nu, visādi notiek un pamēģināt vajag visu. Nu ko, kafiju būtu tā kā iedzert, davai, vajadzētu doties. Davai, paiehaļim! Dalšara!